Ūdens un dubļi iet roku rokā. Pieliekot klātam auto, sanāk netīra, bet jāstara padarīšana. Tāpēc mēs sestdienas rītā kopā ar citiem dulajiem devāmies uz Iecavu, kur 7. Gadu vasaras sezona noslēdzas ar izturības braucienu. Rudens ar savu vēso dvēsmu, ka nieba pirkstu galos, bet siltu stūrīti pasākumu vietā varēja atrast. Nu, ko rallī dienai tu esi gatavs, kad atbrauc, bet nepiedalies? Nu, tādā gadījumā ir nepieciešami gumīnieki, kas manā gadījumā ir, termos, un, protams, arī vilnas zeķes, kuras gan laikam ir jāvēl kājās. Toties kājas siltas vajadzēja turēt tiem, kuri sēdīsies pie auto stūras, diezgan tāds augstums šoreiz nebija plānots. Tā ideja ienāca prātā tikpat augstā dienā pagājušo svētdienu, kad pie garāžas mazgājām no mašīnas no pēdējās priekulas sacensības. Tad domājam, kāpēc lai nenoķelētu vēl vienreiz viņu. Ko? Ķelēsim šeit, rudens dublī. Sezona noslēgta vietā, kas liek uzdot jautājumus. Vai šeit maz izdosies sasniegt finišu? Tautas autosporta disciplīnā folk race visiem noteikumi salīdzinoši vienādi. Te arī entuziasti atbraukuši ar spēkratiem, kurus nav žēl, bet atšķiras gan izmēri. Īstenībā esmu ļoti patīk un pārsteigts, jo mašīnas patiesībā ir diezgan labā tehniskā stāvoklī. Varbūt kādam ir kaut kāds nenostiprināts akumulators, bet nu, galvenokārt mēs pievēršam uzmanību, lai lietas ir nostiprinātas, lai nekas neikrīt virsū. Un tas, principā, arī viss drošības joss strādā, sprādzējumos un kārtībā. Teiksim tā, 70% ir standarta ielas mašīnas. Tā kā viņas visas ir diezgan labā tehniskā stāvoklī. Atskaitot folk race mašīnas, kas ir tās. Vēl pēdējie sagatavošanās darbi. Atšķirība folk race mašīnām no citiem sugas brāļiem, ka auto ir ar priekšpiedziņu. Bet pirms došanās trasē pēdējā instruktāža. Mēģinām, tad skatāmies. Kamēr braucēji iepazīst izturības trasi, vecākiem un gados jaunākiem iespēja izglītoties un paust savu radošo garu uz spēkritam. Ikdienā to sauktu par huligānismu, bet šeit auto apgleznošana ir māksla. Sensenos laikos tas ir bijis Volkswagen Golf motors, kurš ir uztaisīts par uzskats materiālu. Viņš darbojās tā, kā viņam būtu jādarbojās, atskaitot to, ka iztrūkst pusi no motora bloka un pusi no motora galvas. Bet tā viņš, tas ir iekšdedzis motors pamats principi. Šis mācība materiāls nezinātājiem? Principā jā, vairāk tas domāts priekš maziem bērniem. Atnāk pagrozes parādu, vau, tur visu čička. Trasē dodas dienas auto ar vienredzi uz jumta. Testa brauciens trases iepazīšanai. Taču daži no braucējiem pat netiek līdz finišam, palīgā dodas trases brigādi. Augstums nebūtu lielākais šķērslis, bet dubļi gan liek izaicinājumu sprunguļu spieķos. Kad iestikušie ir izcelti, sacensības beidzot var sākties. Jauda tad liela, bet rudens sarūpējis pamatīgu dubļu vannu. Audi spēkratam nepieciešama pat ugunsdzēsēja palīdzība. Ugunsdzēsmēs aparāts arī uzreiz tajā pievas slāti novērtēt. Viņiem te reku braucienu nelīdz, te paņemt augstāk un iet ar līkumu lejā. Traktoru vajag padzīt augstāk. Jā, baneri atdrošina vajag noņemt. Baneri zaļā pārliek, jā. Baneri ir noņemt. Tā ir tev vajadzēs dušiem ņem savādā pateikt, kā jābrauc. Kamēr autobraucējiem neliels pārtraukums, mēs varam izmērīt, cik tad īsti ir šīs dziļas bedras. 40 cm, nu kā kur? Dziļākā vietā varbūt mazliet vairāk, citur mazliet zemāk. Bet katrā ziņā zemiem auto šeit nu, tiešām nevar braukt. Un tūlīt trasē dosies arī daļā dzimuma pārstāve. Redzot to, ka daudzi iekrīt melnajā caurumā, kā jums nav bažas? Ir. Bet nu mēģināsim, cik vien varēsim labi. Nu, kas jādara, lai neiekrista? Jādomā ar galvu. Starp citu, mums trešais pasažieris bagāžniekā, ne, bet tā aizmugurē no otras puses var apskatīt. Melnais caurums pārvarēs un finišs arī sasniegs, bet tūlīt jau trasē dodas arī folk race auto. Tu brauks pirmais vai es? Un tad, jā, labi, es vienkārši domāju par tiem numuriem vai līmējiem tagad ciet vai ne? Es mūs to uzvārdu, ja? Nevajadzēja? Ne, taču, lai es tā labi dīvi. Eģi, šrāk.
ja ir dubļi un ir tikai priekšspiedziņi, vai tev ir visi četri riteņpiedziņi, tur ir starpība tomēr. Kas kā izrakties no tiem dubļiem ārā, jau vieglāk ir ar četriem riteņiem. Šitas ir tāds, kā mēs viņus mīlam sauk par redneku pasākumu Amerikā. Savācamies, izbraucam pa dubļiem, paēdam svaigā gaisā, paēdam zupiņu, patusējamies. Nu, tāds riktīgs teiksim, tāda sezonas noslēguma tusiņš pirms ziemas. Līdz ar finišu noslēdzas vasaras sacensību sezonu, bet priekšā ziema. Autobraucēji cer, ka ar tādiem laikapstākļiem, lai var turpināt izaicināt sevi un arī trases.